Re, viss ēters ir te! Doma laukums, apgriezienus uzņēma, darbības, tirgotāji, mairužotāji un tur atkal ir mūsu kolēģi Ilze. Sazināmies. Ilze, labrīt! Labrīt! Jā, labrīt, lai būtu spēks, veselība un izturība visam nākamajam gadam, Jāņos jāceļ tradicionāli ēdienu, un viens no tiem, protams, ir siers. Esmu uzrunājusi Jolantu un Leldi no Jelgavas puses. Labrīt, dāmas, kādus sierus piedāvājat? Sveiki, piedāvājām dažādu veidu svaigo sierus un, protams, arī Jāņa mātes sieru. Maizīti. Kas ir tas, ko pircēji visbiežāk izvēlās? Ķimeņu sieru vai tomēr kādus citus? Ķimeņu, protams, ķimeņu, tradicionālās. Un cik daudz piena nepieciešams, lai sagatavot vienu sieru rituli? 15 litri. Tas ir daudz? Jā, nu, sanāk 2 kilogramu apmēram. Kā svinēsiet Jāņus? Noteikti gulēsim. Esam piekasuši, daudz strādājam. Tā kā. Bet Jāņu nakti jau nevajadzētu gulēt? Nu, sākuma daļu negulēsim, bet nu, noteikti pēc 12. Jau nogurums dod savu, un tad, nu, jā, gribas gulēt. Kāds būtu novēlējums Jāņos? Riktīgi izlīgoties, ēst sieru un dzert alu. Visu labu laiku!